Sveicināti, mīļie interneta tīkla skatītāji. Un šodien ir kā parasti brīnišķīga diena un gribētu parādīt jums vienu lietu. Šitā ir brīnišķīga svara bumba, svar tikai 16 kg. Un tādu svara bumbu ir vairāki veidi, 9 kg, 16, 24, 32 kg. Nu, visādu svaru ir tām bumbām. Un es braucot uz šo Skotiju, es atradu mājā šitādu svara bumbu. Man viņa mētājās kādu gadu. Es nezināju, tai svara bumbai pielietojam. Bet svētais gars, viņam nav nekādas pretenzijas arī pret svara bumbām. Viņš teica, to svara bumbu paņem līdzi uz Skotiju. Un tā šo brīnišķīgo svara bumbu es paņēmu līdzi uz Skotiju, atbraucu. Un sapratu to, ka jā, vajag ar mācītāju celt trepīti. Kā izpaužās trepīte. Tā ir ļoti brīnišķīga sadraudzība. Ja jums, piemēram, ģimenē ir kādam šitāda bumba, nu, nav svarīgi, cik viņa kilogrami ir. Varbūt viņa 24 vai 32 vai 9. Tad ko var to bumbu darīt? Pirmām kārtām, ja jums ir 32-nieci, jūs viņu varat atsūtīt mums uz Skotiju. Jo Skotijā svara bumbas ir ļoti dārgas. Mēs divas pasūtījām. Viena bumba maksa 80 pontus vai 90 gandrīz, 80 lati, tas nebūtu tik svarīgi. Bet ko var darīt ar šīm brīnišķīgajām bumbām? Mēs darām tā. Es paceļu vienu reizi, mācītājs ceļ divas reizes. Es pēc tam ceļu trīs reizes, viņš ceļ četras reizes. Pēc tam es ceļu piecas reizes. Šādien ņem un ceļu piecas reizes bumbu. Vienkārši cilāju. Tā kā es esmu piecas reizes uzcēlis, dodu viņam svara bumbu. Viņš atkal ceļ 6 reizes. Un tādā veidā, kad viņš ir uzcēlis 6 reizes, viņš dod man to bumbu, es atkal viņu ceļu 7 reizes. Cilāju to bumbu 7 reizes. Kas mums cēl 7 reizes, dod viņam, ka viņš cēlot 8 reizes. Un tā mācītājs, mēs aizgājām pirmajā reizē līdz skaitlim 23. Bet viņš jau cēla 23 ar abu roku palīdzību. Un gala rezultātā, tā darbojoties uz šodienu, mēs jau esam pacēluši 40 līdz 45 esam aizgājuši. Un mācītājs jau var pacelt ar vienu roku visu piegājai. Nav tā, ka viņš pusceļā maina rokas. Un katrā gadījumā mūsu fiziskā forma ļoti labi paaugstinās. Elpošana paliek arī ļoti labi, jo redziet, ja mēs brāļu māsu tā nu dzīvojam, tikai lūdzam Dievu un zinu, lasam bībelīti un savu miesu atstājam novārtā vienkārši. Tā miesa vienkārši sāk mūs mocīt. Gars jau var būt spēcīgs iekšā, bet miesa var būt vāja. Un ja tu to miesu piekačā līdz garam, tad viss ir sabalansēts un viss ir baigi normāli. Un tu jūties ļoti labi un viss ir kārtībā. Un ļoti laba sadraudzības starp citu ģimenē. Jūs varat apstīties, iziet ārā un sākat celt, lai viens paceļ vienu reizi, otrs paceļ divas reizes. Un tādā veidā jūs celiet. Ļoti brīnišķīga savstarpējā sadraudzība. Un vēl viskaut kas. Tā kā, lai Dievs jūs svētī, uz redzēšanos.